Re, viss ēters ir te! Kamēr koncertzāle vēl tikai top, uz Rīgu pārcēlies mūzikas festivāls Pozitīvus. Šodien un rīt es pulcēju apmeklētājs Lucavsalā, un tur ir arī mans kolēģis Jānis Holšteins Upmanis, kurš pastāstīs vairāk par festivāla atklāšanu. Esi sveicināts, Jāni! Jā, sveiki, Adrian, sveiki, skatītāji. Jā, mēs esam pašā epicentrā Lucavsalā, tepat netālu no Zaķu salas. Un, jāsaka godīgi, šis ir tāds pamatīgs Pozitīvus festivāla restarts, jo jau ierasts, ka festivāls bija izteikts tāds salas grīvas galamērts, tad šis ir pirmais gads kopš pandēmijas divu gadu dīkstāvis, kad festivāls ir pārcēlies uz Rīgu. Tā būtu tāda pirmā lielā izmaiņa. Otrā lielā izmaiņa ir tas, ka festivāla norise notiek tikai dienas gaišajā pusē, ja varētu tā teikt, un visi koncerti beigs skanēt ap pulksteni vieniem naktī. Līdz ar to apkārtējiem iedzīvotājiem nevajadzētu uztraukties par pārāk lielu troksni. Vēl novērojami festivāla teritorija salīdzinām ar Salcgrīvi ir kļuvusi nedaudz mazāka, kompaktāka, bet kā jau dzirdēju nozares profesionāļus, minam, ka tas pat ir patīkami, jo sajūta uzreiz ir kā tādā īstā pilsētas festivālā. Un pilnīgi iespējams, ka festivāla organizātori man piekritīs, ka tāda bijusi arī iecere, jo šis festivāls ļoti patīkami ieguļ Lucavsalas šajā teritorijā. Viss ir tuvu, viss ir blakus. Meitenes un zēni. Jāatzīst, vidējās paaudzes apmeklētājs skatās ar nelielu izbrīnu, jo ir pamatīgi mainījusies arī festivāla mākslinieku saraksts. Ja bija ierasts, ka lielākoties muzicēja grupas un solisti, tad šis gads, kad īpaši izceļam, ir tas, ka tieši no muzikālā viedokļa festivālā ir lielākoties dzirdami hip-hop mākslinieki. Nestoties to, protams, šobrīd manais muguras muzicēja grupa Sigma, uz otras skatuves uzstājas grupa Sadenlaits, un lielā skatuve vēl šodien nav iedarbināta, bet tur noteikti arī uzstāsties jau pavisam drīz lielie mākslinieki. Tikmēr uz sarunu esmu aicinājis vienu no muziķiem, kurš šogad piedzīvos savu debiju Pozitīvus festivālā. Tas ir Rolands Če. Viņš arī Latvijas radio raidījumu 5LV raidījumu reportāža vadītājs un satura veidotājs, un es nevaru neizmantot izdevību pajautāt par to, kāds tad ir šī gada šis mākslinieku saraksts. Neviens vien kvēlākais Pozitīvus fans gaidīja noteikti kādus lielus grupu nosaukumus un pazīstams vārdus, bet lokies kā gribi, visticamāk hip-hops tomēr ir šeit un uz palikšanu un arī Latvijā. ASAP Rockies, Megan Thee Stallion, tie visticamāk ir labi zinām vārdi šajā žanrā. Jā, pavisam noteikti. Es sākumos reiz gribēju pateikt, ka visai Rīgai nu beidzot ir liela svētki, pavisam liela visai Latvijai, man liekas, arī bišķiņ liela svētki ir. Un man personīgi kā repa galvai, kā no pirmās dienas repa galvai, ļoti silts ir tas, ka šī ir ļoti liela hip-hop svētki. Jo tik tiešām, kā tu teici, Megan Thee Stallion un ASAP Rocky, tie ir divi top 10 mākslinieki visā pasaulē tieši hip-hopā un pat savās kategorijās. Nu, ja tā var nosaukt vīriešu un sieviešu, vai ne? Tiešām pavisam liela mākslinieka, ASAP Rockies, viņam šobrīd gatavojās albums, visi ļoti gaida, un es domāju, cilvēki ir nocietušies. Un tieši Latvijā, man liekas, ASAP Rockies ir jau leģenda, pavisam noteikti. Es nezinu, pa citām valstīm visticamāk, ka jā, bet šeit pavisam noteikti. Un Megan Thee Stallion arī, viņa ļoti ietekmīga tieši starp sievietēm, sieviešu māksliniecēm, jo kad viņi kaut ko laiž ārā ar savu skaņu, viņi pavalk tieši jaunās citas mākslinieces, un viņas taisa pēc viņas piemēra. Tas ir ļoti, ļoti, jā, nu, iespaidīgi. Tātad varētu teikt arī tāda paraugstunda mūsu vietājai hip-hop scēnai, pastīties, kas tad īsti notiek šajā lielajā pasaules scēnā. Vēl viens jautājums tev pašam ir debija šovakar, ar kādām sajūtām to sagaidi, jo es atceros ļoti labi savu pirmo debiju Pozitīvus festivālā, un tas vienmēr ir tāds īpašs notikums un īpaši atzīmīta savā mūziķa CV. Jā. Nu, es... Varbūt bišķiņ es zinu, ko gaidīt, bet tomēr pārsteigumi vēl iespējams būs. Man vēl ir jāuzstājās pēc 45 minūtēm, bet mans kolēģis Prusaks paspēja uzstāties pie 17.15. Nu, tur bija mežonīgi. Gribu to pašu, ne mazāk, tikai vairāk un uz priekšu. Jā, es ceru, ka būs ļoti laba pieredze. Es ticu, ka būs ļoti laba pieredze, jo cilvēki jau to iet garām un roļīgs. Tieši tā, atmosfēra patiešām šeit ir ļoti jauka, un ja kāds vēl vēlas, var paspēt, festivāls ir tikko sācies, notiks arī rīt, un noteikti novēlu visiem ļoti skanīgu nedēļas nogali. Paldies un tiekamies Pozitīvus festivālā!